Palestīniešu kaujinieku grupējums Hamas kā organizēts militārs formējums vairs nepastāv. Tā apgalvojas Izraēlas aizsardzības ministrs Joavs Galants. Viņš komentēs, ka Hamas kaujinieki pašlaik iesaistīti partizānu karā un Izraela turpinās cīņu ar teroristiem. Līdztekus šim paziņojumam izskanējušas ziņas par Izraēlas gaisa spēku triecienu Gazas joslā, vietā, ko Izraela pati noteikusi par humāno zonu pārvietotajiem palestīniešiem. Izraēlas militāra personas tikmēr uzsver, ka trieciens bija vērsts pret tur ierīkotu Hamas komandu centru un ka tur esot atradušies nozīmīgi kaujinieku grupējuma komandieri. Kad dažādiem medijiem stāstījuši aculiecinieki telšu nometnē, kur izmitināti kara dēļ pārvietotie palestīnieši, trāpījušas vairākas raķetes. Pēc eksplozijas tur bija redzami trīs lieli krāteri. Sākotnēji palestīniešu varas iestādes ziņoja par 40 upuriem un Izraela šo skaitli apstrīdēja. Pēc tam vietējā veselības ministrija šo skaitu laboja uz 19. Notikušo jau nosodījusi palestīniešu pašpārvalde. Tāpat tās ir pārmetumi šodien izskanējuši Arābu līgas sanāksmē. Mēs šodien tiekamies laikā, kad uz mūsu pleciem gulst vēsturiska atbildība. Starptautiskā sistēma nespēja novērst genocīdu Palestīnā. Ir pienācis laiks vienotībai un solidaritātei, lai aizstāvētu mūsu cilvēkus un cieņu. Nevaram pieņemt, ka palestīniešu, arābu un musulmaņu dzīvības ir mazāk svarīgas nekā citas. Stingri sakot, situācija ir katastrofāla, gan no humānā, gan politiskā viedokļa, bez pozitīvas perspektīvas. Notikušais arī dzene aktualizējas jautājumu par pamieras sarunām. Izraēlas aizsardzības ministrs Joavs Galants atkārtoti paudis atbalstu Gazas pamiera un ķīlnieku atbrīvošanas līgumam, norādot, ka tas Izraēlē dotu strateģisku iespēju risināt arī citus drošības izaicinājumus. Ķīlnieku nogādāšana mājās esot pareiza rīcība. Žurnālistiem sacīja Galants, kurš šajā jautājumā daudz konfliktējas ar premjerministru Benjaminu Netanjahu un galēji labējiem ministriem, kuri pret plānu iebilst. Eiropas Savienība ir pilnībā atbalstījusi Ēģiptes, Kataras un ASV centienus, taču pamiera līgums joprojām nav parakstīts un šķiet arī tuvākajā laikā netiks parakstīts. Kāpēc? Gluži vienkārši tie, kas ved karu, nav ieinteresēti tam pielikt punktu. ASV, kuras iesaistītas pamiera sarunu vešanā, atzīst, ka Hamas pārstāvji pieprasījuši grozījumus, kas šo situāciju sarežģījuši. Valtānama pārstāvis Džons Kērbijs gan atzina, ka joprojām vērts mēģināt atgriezties pie sarunu galda. Paula Koškina, Latvijas televīzija.